Jēkabpils reģionālajā slimnīcā vidēji smago COVID-19 pacientu gultas vietu skaits šorīt bija sasniedzis 100% noslodzi, aizņemtas visas 50 vietas. Tādēļ šodien tika pieņemts lēmums palielināt COVID-19 slimniekiem domāto gultas vietu skaitu vēl par 5. Reanimācijā smagā stāvoklī šobrīd atrodas 3 COVID-19 pacienti, bet kopējais šo gultas vietu skaits tagad ir palielināts līdz 9 vietām. Lai varētu paplašināt gultas vietu skaitu, Jēkabpils slimnīcas infekciju un terapijas nodaļas ir pārprofilētas par COVID-19 nodaļām. Tas nozīmē, ka terapeitiskā profila pacienti šobrīd lielākajā daļā gadījuma tiek pārvesti uz citām slimnīcām. Šeit tiek iesaistīti gan Preiļu slimnīca, gan Madonas slimnīca, gan uz aprūpes un hroniskajiem pacientiem pacienti tiek pārvesti uz Līvānu slimnīcu. Ja šis te pacients, terapijas pacients nonāk mūsu uzņemšanas nodaļā, tas nozīmē to, ka dežūra ārsts un terapeits izvērtē pacientu veselības stāvokli, veic izmeklējumus un attiecīgi pieņem lēmumu par to, kur šo te pacientu nogādāt. Ja, protams, ir šī te veselības stāvoklis ir akūts un nu, tāds neatliekams, kurš nepieļauj pacientu pārvešanu, kas apdraudāt, pieņemsim, transportēšanas laikā šīta pacienta veselības stāvokli, tad, protams, pacients netiks pārvests. Savukārt visos citos gadījumos pacients tiks pārvests uz zemāka līmeņa slimnīcu vai tiks izrakstīts ārsta, ģimenes ārsta uzraudzībai. Ar to ir jārēķinās. Arī personāla trūkst, tādēļ jālemj par cita profila mediķu iesaisti COVID-19 pacientu ārstēšanā. Šonedēļ Jēkabpils reģionālajā slimnīcā pieņemts lēmums par plānveida operāciju apjoma samazināšanu, šobrīd 20-30% apjomā, bet turpmāk tādā apjomā, lai varētu nodrošināt nepieciešamo personālu koronavīrusa pacientu ārstēšanai. Iedzīvotājiem jārēķinās ne tikai ar slimnīcas plānveida pakalpojumu ierobežošanu, bet arī ar izmaiņām neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā. Proti tagad prioritāte ir tikai dzīvībai kritiski izsaukumi. Ārkārtas tālruņa 113 dispečeri atsevišķu traumu un veselības problēmu gadījumos brigādes nosūtīšanu atteiks. Cilvēkam būs pašam jānokļūst ārstniecības iestādē vai jāvēršas pēc palīdzības pie sava ģimenes ārsta. Jēkabpils reģionālajā slimnīcā uzsver, ka no visiem slimnīcā līdz šim hospitalizētajiem COVID-19 pacientiem reanimācijā nav nonācis neviens vakcinētais. Savukārt no pacientiem, kas slimnīcā nonāk vidēji smagā stāvoklī, tikai 5% ir vakcinēto, pārējie nevakcinēti. Arī šobrīd no 53 stacionētajiem COVID-19 slimniekiem vairums 50 ir nevakcinēti. Slimnīcas vadītāja Margarita Meļņikova aicina iedzīvotājus vakcinēties. Sabiedrībai ir jābeidz ākstīties un jāsaka, pieņemt, es atvainojos, ir jāuzņem sava atbildība par to, par savām sekām. Mēs nevaram runāt par tikai par savām individuālām tiesībām. Šeit iet runa tikai un vienīgi jau par sabiedrības interesēm. Un ja mēs skatāmies uz Dāniju vai uz Zviedriju, kur šie te ierobežojumi tiek atvieglot, tad mēs paskatāmies lūdzu arī uz to, cik procenti vakcinēto šajās valstīs ir. Tur neiet runa un neiet diskusijas par to, es gribu, es negribu. Un ja mūsu sabiedrībai pietrūkst disciplīnas un atbildības pret sabiedrību, tad šāda te, es atvainojos, bet tāda situācija veidojās. Tāpat tiek uzsverts, ka samazinot plānveida pakalpojumus, sekas būs jūtamas citu profilu pacientu ārstēšanā, jo jārēķinās, ka palielināsies to akūto pacientu skaits, kuri ierobežojumu dēļ nebūs laicīgi saņēmuši plānveida medicīnisko palīdzību. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.